Iegriežam pasaulī. Ko? Iegriežam pasauli. Kaut kāda algoritma domā, ka es esmu muzikāls raidījums, esmu aktieris, muzikants. Ja pirmās minūtes tā kaut ko parotaļājās, tad domā, ka es esmu muzikants vai aktieris, stand-ups, man liek mierā. Labi, šodien man gribās apdomāt svētdienas vakars, cilvēki visi atpūšās līgo, iedzēruši kārtīgu alu, brīvdienas, svētdiena, tieši svarīga diena, īstais brīdis, kad es kaut kā visu laiku domāju, ka visi apmēram, zina to pašu, ko es zinu, pēc kaut kādas izglītības, pēc man ir latviešu tauta devusi tādu unikālu iespēju, ka es kamēr mākslinieks zīmē, man visu laiku galva ir brīva. Un es gandrīz cilvēkiem netiekos tādu. Tikai reizi mēnesī visu mūžu kaut kāds festivāls vai izstādi. Pārējo laiku es visu laiku domāju. Man liekas, ka visi to zina, bet es tāpēc tā izēju tādās tiešraidēs atgādināt tādas vienkāršas lietas. Un tad, kad es domāju par pašpārvaldi, par Latvijas valsts uzbūvi, man liekas, ka, jā, es saprotu, ka visi parastie cilvēki vai tie, ar ko es draudzējos Facebookā, klausos viņu uzrunas, viņi klausās manis. Mums ir viena kaut kāda paradigma, un mēs pirms pandēmijas tādā domāšanas veidā mēs apskatām šodienas notikumus ar ļoti izbrīnītām acīm. Bet atgādināt tiem cilvēkiem, kam varbūt kaut kur sirdsapziņā paslīdējis kāja vai apzināti, vai viņus ievilkuši tīklā kāda mafija, arī viņiem vajag vērsties, tā ir tomēr latviešu tautas daļa, un tie, kas ir tādi,
no 2020. gada atdalījušies no tās oficiālās valdības un Latvijas televīzijas panorāmas, pacienti vairs nav. Ar tiem mums ir vienāda, bet šodien es gribu noprecizēt, jo arī pagājušajās vēlēšanās man likās, ka toreiz tā tautvaldības piedāvājums un kā vajadzētu izskatīties valsts pārvaldei. Pēc Montesquieu, tā vēsturē franču filozofs un politologs, kurš nodefinēja, ka jābūt ir vairākiem varas atzariem - tiesu lietu, izpildvarei un likumdevēji. Ir jābūt nodalītiem. Bet mums kopš 2020. gada sevišķi un kopš vienotības tā Zatlera apvērsuma visi varas atzari viens otram ir pakļauti, saskaņo visu no viena komandu centra, tas, kas augšpusē ir piramīdas augšā. Tā kā Kariņš ar Levitu iztaisīja pilnīgi to piramīdu, tā kā atlaida Saimu, un tiesnešus un paši aizņēmās tur 10 miljardus un ievies ārkārtas stāvokļu īpašos grozījumus un lockdownus un komendants stundas mājas arests. Lai tas neatkārtotos, šobrīd ļoti daudzi domā, šeit ir Alvis Karmanis, kaut kas, kā viņš tur saucās, tā kā bija Mavroģi, kaut kāds un ļoti gudri tur saka, vajag mainīt vēlēšanu sistēmu. Bet es tā pats pie sevis domāju, bet kas mainīsies, ja, teiksim, ievēlēs 100 atsevišķus politiķus? Labi, viņi sākumā varbūt būs labāks sastāvs, jo no katras partijas ir pāris cilvēki priekšā, ko mēs tiešām cienam, mīlam visās partijās. Man tur patīk visi. Arī tur Kirsteins, kāds tur Dombrava vai Šlesers ar Kristopānu vai Brēmanis ar Klēbahu un Stepaņenko. Un katrā partijai kaut kādi cilvēki, kas vispār māk runāt. Un tā kā es kaut ko runāt par lietu vai apkārt ap lietu. Pārējos, tos mēs ievēlētu, bet kas notika, ja tos 100 cilvēkus ievēlētu? Mēs redzējām, kas bija tad, kad KPV ievēlēja. Kaimiņam uzreiz nodeg dzīvoklis, viņš komā knapi izdzīvoja, Gobzemam uzlika kaut kādas 100 000 parādus, vai kaut kādas tur, kas tur Linda Liepiņa nobijās nolikt to deputātu mandātu, un tur dažus kaut kā tur baigi pārpirka, vai Zakat Istavam krimināla lietas. Visi tā partija uzreiz tika izārdīta, kaut kādi iznāca mūģi no kaut kādiem pazemes dienestiem, paziņoja, ka pielaidi nedos uzvarējušai partijai. Tātad mūsu sistēma nedarbojās, un pat ja mēs ievēlēsim kaut kādu jaunu sastāvu, nekas nemainīsies, un otram kārtām katru pa vienam apstrādās. Ja viņš galīgi neklausīs, būs atentāts, un rezultāts būs tāds pats, ka izveidosies frakcijas no tiem 100 neatkarīgiem deputātiem, ko Hermans ievēlēs, vai ko pagājušajā sasaukumā piedāvāja tā Kramiņa partija, un otra bija Daiņa Vītola partija, to tautvaldību. Bet rezultātā viņi tāpat sametīsies kopā. Ja Šleseris no vienas partijas pārstāv tur kaut kādus biznesmeņus vai lielo tīklu, kaut kādu tur investorus un viss, tad viņš noteikti sametīsies un savā kompānijā, tā kā viņš māk dzīvē, savākt sev riņķī spēcīgus cilvēkus un viņus kaut kā ieinteresēt ar plāniem, ar naudu, ar savu tādu deksmi. Tāpat viņš izdarīs tos 100, un viņi tāpat sadalīsies frakcijām. Tāpēc es domāju, ka katrs saprot, ka vēlēšana sistēma ir jāmaina ne jau tikai pati tā kārtība, bet ir jābūt atbilstoši 21. gadsimtam, ir kaut kādai sistēmai savādākai. Un pēc Montesquieu, kas bija pamats tai varas dalīšanai, man ir pilnīgi skaidra, tā vienmēr bijusi, bet man liekas, ka viss tā to saprot, bet tagad es saprotu, ka man ir laiks tā padalīties precīzāk, ko es vienmēr savās uzrunās minu, to savu redzējumu, bet es viņu
pieminu ļoti ātri, un šoreiz es arī esmu savā tajā blogā, Vidulais blogspot, nopublicējis tādu kā memorandu, kā es to redzu 21. gadsimtā, kā viņam vajadzētu izskatīties. Tādēļ Latvijas valsts pašpārvaldes un tiesiskuma atjaunošanas memorands 21. gadsimta tautvaldības modelis. Un es arī māku tāpat kā Levits preambulu uzrakstīt. Tagad es domāju, es varētu bez kaut kādiem paskaidrojumiem, tāds ievads man bija muzikāls. Tagad es domāju izklāstīt nepārāk ilgi, diezgan ātri tos kaut kādus 4 punktus, kā tam vajadzētu izskatīties. Manā izpratnē 21. gadsimta tehnoloģisko arī Šveices un Igaunijas e-pārvaldes iespaidā, kā arī Amerikas un Lielbritānijas, Dānijas veco demokrātiju, jo mēs ieviesām 1990. gadā kaut kādu tādu fikciju, vienkārši kaut ko atjaunot no pagājušā gadsimta vai kaut kādu tādu vidējo Soros fondu, visi tie stipendiāti, tā kā viņiem likas Soros kungs, tā viņi izveidoja to vēlēšanu sistēmu un to izkārtojumu, ka ir prezidents, ir ministru, ir deputāti un ir tiesneši, bet visus tiesnešus, piemēram, nozīmē tas pats apstiprina deputāti, un ministrs apstiprina un prezidenta apstiprina. Un nav savstarpēji varas atkarība un neatkarība no pārējiem. Un ir absolūti tāds murskuls, tā kā ģitārē 4 stīgas sapīts kopā, un tur nekāds dona tuvums neiznāk, tur iznāk bļurkšķis no visas tās pārvaldes. Tātad, Latvijas pārvaldes reformas memorands, Daks Vidulējs. Mērķis šādam dokumentam piedāvāt konceptuālu un tiesisku tādu politisko ietvaru valsts reformēšanai, pārējot no tādas neefektīgas, kas ir pierādījusies, ka tur ir protekcionisms, korupcija, slēptuma, partokratijas, ierēdniecības pārvalde, pāriet uz suverēnu, profesionālu, modernu un ar tautas kaut kādu sirdsapziņu atrast mehānismus, kā kontrolēt, un arī tehnoloģijas pievienot jauno mākslīgo intelektu, izveidot Latvijas laimdotu, nevis ChatGPT vai Palantir Izraēlas vai amerikāņu vai ķīniešu, bet izveidot DeepSeek un tādus. Nē, mums ir savu laimdotu, un to var izdarīt ļoti lēti, salīdzinoši, un ir tagad, piemēram, LMT firmā ir startups, kur tieši savākt jaunu ģēniju, kas programmēt mākslīgo intelektu. Un Igaunijas pieredze Šveices, tas ir izdarāms. Tātad preambula, tā kā pēc tiem likumiem ir jāraksta. Tā kā mums ir valsts pārvaldes krīze, un katrs jau to zina, pat kultūras darbinieki Hermanis tur bļauj un visi pārējie bļauj, ka ir kaut kas jāmaina tai sistēmā. Un tāpēc es piedāvāju tādu kā testu, tās partijas vai tie politiķi, kas pasaka, nē, nekas nav jāmaina, šobrīd ir ideāli. Tātad viņi raujās pie varas tai Ellas mašīnai, lai sadalītu atkal budžetu. Bet jebkurš cits mums nav tā kā ierakstīts kaut kāds vēlēšana sistēma vai pārvaldes, kas ir uz mūžu. Tas nav tā kā dieva rakstītie baušļi, nenokauju, nekrāp un tā tālāk. Mēs varam mainīt katru gadu savu pašpārvaldi. Tāpat kā ģimenē. Vienu gadu mēs ir sievieti pārvaldu un saka, tagad darīsim tā, un tad bērniem ļauj mācīties tērēt naudu, tad atkal vīrietis grib, lai visi sporto. Mēs varam mainīt katru gadu kaut vai katru vēlēšanu reizi to sistēmu, rīkot referendumus un ar vienu meklēt optimālu. Kā cīnīties ar ārzemju tādu finansistu pārāk lielu ietekmi, kas šeit ar savām transnacionālām kompānijām pārvalda. Tātad preambula, ka šī pārvaldes sistēma ir pierādījusi, ir devalvējusies neefektivitāti,
Un viņi formāli ir it kā balstīti uz to Šarla Montesquieu varas dalīšanas principu, bet praksē tās deformācijas, ko iztaisīja tā globālistu vienotības progresīvo koalīcija, un šī ārkārtas stāvoklis, kurā Kariņš apturēja tur cilvēktiesību ievērošanu un visu saimniecību, visus mazo biznesu apturēja, bet lielveikali turpināja strādāt. Un tika parādīts, ka izkropļojuma rezultātā lielās ārzemju bankas un lielveikali kļuva par miljardiem bagātāki un vēl Kazino iedeva Kariņš 900 miljonu par negūto peļņu. Un mazais bizness ļoti maz, kas kvalificējās. Man, piemēram, aizvēra man Sijā Happy Art Museum klubu un mākslas galeriju un neko nekompensēja. Un viss. Amerikā visiem aizsūtīja kompensāciju vienalga, vai viņš ir tāds vai šāds. Katram pastā pienāca kaut kādi 1000, jo centru banķieri 6 triljonus izdalīja tie Federālo rezervi priekš pandēmijas laika kompensācijām. Labi, tātad formāli mums ir Montesquieu varas dalīšana, bet reāli viss ir caur finanšu sistēmu un kredīta aizņemšanos ir pārnacionālo struktūru rokās. Un tas ir novedis pie reģionu izmiršanas un arī pie vietējo cilvēku ignorēšanas par labu galvaspilsētai, un arī novedis pie tā, ka vietējie Latvijas pilsoņi izmirst vairs nedzemdē, jo viņiem ir jāuztur jau kādi ap 100 000 melnie imigranti, kas ir privileģētā kārtā. Tātad, mēs esam tāda slēpta ekonomiska kolonija, un mazais vidējais bizness iznīcināts, un pandēmijas laikā šie lielo banku īpašnieki, ārzemju oligārki, viņi triljonus savām ģimenes kontiem palielināja. Tātad to var uzskatīt par globālu karteli. Un, lai veiktu šādu apvērsumu valstī, bija jābūt vietējiem kaut kādai cilvēku grupai, kas no šiem ārkārtas stāvokļiem pelnīja. Bet, lai mēs veiktu šo reformu valstī, tagad es ķeros pie lietas, bez kaut kādām preambulām un visādām atkal atkāpēm. Tas, ko es gribu izstāstīt, ir varbūt tur 15 minūtes tikai garš. Ka es piedāvāju nevis tikai, ka tā kā MMM piedāvā, ka jābalso pa atsevišķiem, es piedāvāju 4 palātu parlamentu. Ka šī vēlēšana sistēma, ka amorfi 100 cilvēki sanāk kopā, neko neizmainīs. Es piedāvāju tā, ka ir jābūt 4 palātu parlamentam, ir jābūt vēl viens man piedāvājums, ka ir tāds starptautisko tiesu vairoks, ka tiesnešu rotācija, ka visās sarežģītās knab vidu lietās, ko pret Lato Lapsu vai pret mani, kaut ko arī tagad ar māsu mums grib atņemt tur dzīvokli šajās dienās, un kas tur, kā viņi sauc, skudras birojas tur cīnās, lai mums neatņem. Lai šādi nebūtu gadījumi, ir vajadzīgi ārzemju tiesneši, kas vispār dzīvo ārzemēs, attālināt vada tiesas prāvu, un neviens te viņu nevar iebiedēt. Un neviens nevar kaut kāds krīšs tur mājās dežūrēt pie mājas vai kaut kā piekukuļot. Tas ir otrs mans piedāvājums, un trešais ir mākslīgo intelektu ieviest budžeta pilnīgā caurspīdīgumā. Tas, ko valdošās partijas un Ašrādens piedāvā, ka vajag absolūti noslepenot, un viņš viens sadalīs, jo viņš zina, un tad būs liels uzplaukums Latvijā. Es uzskatu to par afēru, ka ir otrādāk uz blockchain sistēmas jāatver pilnīgi vaļā, ka katrs santīms būs redzams, tā kā mums parastiem cilvēkiem vidi izseko katru santīmu, kas tev cik ieskaitīt, tieši tas pats ir jābūt politiķiem. Un katrs santīms no budžeta ir jāredz, ka viņš no sākuma aizgāja uz kaut kādu vienu firmu, pēc tam uz padriatčikiem, kaut kādiem apakšu uzņēmējiem, tik un tik aizgāja materiālos, un blockchain sistēma izseko līdz pēdējiem santīmam, un tikai vajag politisko gribu. Tātad 4 palātu Saeimas modelis. Tā ir šodienas galvenā uzrunas sastāvdaļa.
ko es visu laiku tā domāju, bet man liekas, ka tā viss to saprot, ka šobrīd ir kaut kāds apvērsums, aptumsums, bet ka katrs saprot, ka ir tāpat kā jebkurā firmā vai iestādē ir jābūt konkretizētiem pienākumiem arī saimā un konkretizētiem cilvēkiem, kas atbild ar savu mantu un kriminālu atbildību un ar savu izglītību un tā tālāk. Tātad, kā es to redzu, to 4 palātu saimas modeli? Kā varētu būt tā funkcionālā tautvaldība, tā kā Šveicē līdzīgi vai Anglijā arī tur ir lordu palāta un Amerikā ir senāts un kongress un ir šis dalījums. Un es domāju, ka visi cilvēki to saprot, bet nav tā, ka visiem ir laiks lasīt, kaut ko studēt šīs lietas. Un es saprotu, ka tas, ko es tagad stāstu, kādam var noderēt. Tātad mums ir vienpalātas saimas. Un viņa vietā tiek izveidotas 4 specializētas, tā kā 4 kameras, tā kā tagad ir 4 spārni, kur faktiski viņi maz ar ko atšķirās, vai tur šleserieši, vai pīlērnieši, vai tie, kā viņi saucamie tur, kādi tur tas motociklists, kulbergnieki, vai kaut kādi vēl tur lemberģnieki, un kas tur tie, neviens tur nav par kaut kādu sociāldemokrātu šķiru strādājošiem un tā, izņemot jaunlatviešus un to suverēno varu, bet viņi jau nav saimā. Bet, Rīgas domē viņi taisa pamatīgi troksni, izgaismojot visus tos melo partiju kases un to pārtēriņas budžetā. Un to, ka šogad grib jau 600 miljonus aizņemties, tāpat kā uz valsts rēķinu, arī uz Rīgas rēķinu Kleinbergs. Es biju tajās uzņēmēju sanāksmēs un sekoju vienmēr, kā ir atklātās sēdes, eju, klausos, mācos, kā to izlabot. Tātad, vienpalātas saima vietā es piedāvāju 4 palātas. Un manā tajā saitā Vidulais blogspot, tur ir uzzīmēts tās skēmas. Tātad, pirmā ir tātad 4, ir, ko es piedāvāju, reģionu padome, likumdošanas, juridiskā palāta vai vienalga, kā viņi nosauc, tad ir nacionalitāšu padome un pārstāvniecības palāta, kas būtu tā kā sabiedriskā kārtā, kur pat nesaņem algu, dažādi kultūras darbinieki, tur Raimonds Pauls kaut ko pasaka, vai Stradiņš, akadēmiķis, vai Kļava, vai es labprāt tur arī strādātu kaut vai par kaut kādu palīgu vai ko, jo es par to visu mūžu domāju, rīkoju savā klubā tāds Eiroklubs, mums bija 11 gadus, kur katru dienu es aicināju cilvēkus, kas ir strādājuši bankās, kas ir ārzemēs, bijuši visādi tur vēstnieki un tā tālāk. Arī tur Brēmanis tajā laikā bija vēl deputāts, sūtnis, un viņš arī rīkoja izstādi par to, kā tur tiek iznīcināta Irāka, Irāna un viss tur tās tuvo austrumu valstis. Un tajā laikā viņš vienkārši bija superprofesionāls Rudolfs, kurš ir ļoti labi izglītība tur Harvardā un visu. Un viņš šādas lietas, par ko es runāju, saprot un vēl labāk māku varbūt izskaidrot. Bet par to nerunā, lai TV panorāma, viss tik runā kaut kādas viens otram, lai melo PR virsū. Tātad reģionu padomi. Ko tas nozīmē? Tā ir teritoriālā suverenitāte, vai tā kā bija pirms Zatlera apvērsuma, mums arī bija reģioni ļoti stipri. Bija tur Daugavpilī, ap to Daugavpils mēru bija kaut kādi Latgales uzņēmēji, Lembergs bija izveidojis ļoti spēcīgu Ventspili un ap viņu visādi uzņēmēji, Kurzems un zemnieku tā partija. Un viņš pats, es tur arī biju ar izstādi Ventspilī un tā gaidīja, ka visi tur muzeja darbinieki sūdzēsies, bet viņi teica, nē, viņš pats ir nopelnījis un tur ģimenei, bet arī mums ļauj dzīvot transports pa brīvu, sports pa brīvu, un viņš gribēja padrukāt savu naudu. Šķēlem akal bija tur Valmieras un Vidzemes uzņēmēji, un Rīgā akal tur bija krievvalodīgiem ap Ušakovu visādi tur uzņēmēji, un ciema veči un rajona veči. Un tātad tas, ko es piedāvāju reģionu padomē, mums ir 43 tie rajoni, vai kā viņi tagad saucās, novadi un tās reģioni, un visiem tiem večiem ir jābūt savai
padomei, kam ir veto tiesības, ja kaut kādi globālisti, te kaut kāds Abu Mēris vai Glariņš kaut ko dara, tad šī reģiona padome var pateikt, nē, mēs slimnīcas nelikvidēsim, mēs skolas mazās nelikvidēsim, otrādāk, mēs attīstīsim savus rajonus. Un Rūjienu atkal iztaisīsim pa pilsētu un viss tā, ko darīja tā reģionu reforma kaut kāda reģionālā, tā bija atkal afēra, lai sačakarētu galvu un tos reģionus padarīt svājus un viņos mēģināt ielikt tā kā tagad Ventspilī un visur atkal globālistu rokaspuišus. Un tie cilvēki visi ir tomēr tautā mīlēti, viņi ir tuvāk tautai, tie reģionu un pilsētu mēri un rajonu. Viņus cilvēki konkrēti zina, tā kā Krauklis, kas tas bija kā viņi tur to sauc, kur ir pus Igaunija, pus Latvija, Valga. Visi viņi tur zināja, viņš arī kultūras cilvēks. Un Ogrē tagad ir tur baigi aktīvs. Jūrmalā daudz apšaubīja, bet Jūrmala ir vispār tā kā komunismā dzīvo, un tas, kas tur bija truksnis, tur vienreizēji vai tagad, kas tur ir tā dāma, Anda, arī bija pie manis uz izstādi, ka bija Jūrmalas muzejā. Visi tie ir tomēr patrioti un reāli. Varbūt viņi tur kaut ko bišķiņ pārtais plānojumu, kaut kam pa labu, pa sliktu. Tas ir normāli, jo kurš cilvēks kaut kādiem draugiem, radiem, bišķiņ kaut ko izgādās. Tas ir pareizi, nevis tā kā šitie globālisti mellējiem tikai izgādā privilēģijas Latvijā, lai viņi te var dzīvot un augļoties un mums par jābrauc prom. Ir normāli. Tātad 43 rajoni, un tie ir cilvēki, kas ir jau pierādījuši sevi, un tas arī novērstu tādu Rīgas tagad dominanci, ka viss budžets aiziet galvenokārt Rīgai. Un veto tiesības jābūt ir šī reģiona padomei. Un tas, teiksim, garantēs tādu teritoriālo suverenitāti, ka katrs rajons ir tā kā Amerikā arī pavalstis. Viss tas ir skaidrs. Otrais, ko es piedāvāju, tātad vienā saimē būs viena palāta, kur sēž nevis vienkārši kaut kādu grupējumu, kas tur savā starpā svilpa, bļauj, vai tā kā es skatījos Rīgas domas sanāksmē, spundi pieceļās un iet kauties ar to Stepa Jūliju, un tādā kā Brēmanis izrādās ir stiprāks, tas parāda spundem, un tur iet tikai runa vai nu bļauj, vai svilpi, vai kaujās. Otrā ir likumdošanas juridiskā palāta. Tas ir tiesiska tāda un aizsardzība pret ģeopolitiskiem uzbrukumiem. Tā kā Pasaules veselības organizācija, Pasaules migrācijas organizācija, kaut kādi gibrēciusi, kas savā valstī tiek tiesāti kā kaut kādi komunisti un teroristi, viņiem Billa Gates un Rockefeller fonds uztur privātu organizāciju, Pasaules veselības organizāciju, kurai baņķieri, viņu pašu atkal rases un etniskie ģimenes locekļi iedod miljardus, lai viņi ievieš visā pasaulē kaut kādu jauno pasaules kārtību, un ja nebūtu te Gobzems un Francijā visi tie dzeltenās vestes un Kanādā tie tālbraucēji uztaisījuši revolūciju, vēl joprojām Uga Dumpis katru 2 mēnešu nāk tur rādīt, bija jau līdz 30 gadam uzrakstīts katru pāris mēnešu vajag špricēties, uzpurņi jauni un kaut kāds jauns omikrons, pentakrons un lohatrons. Un tātad juridiskā palāta. Tur ir speciālisti labāk par mani, kas to konkrēti var izdarīt, bet es saprotu, vienkārši es runāju no veselā saprāta. Man pašam bija tiesa, ka es gribēju nopirkt priekš galerijas telpas pretī valsts muzejam, nopirkt telpas, tur 1000 metri, sāku būvēt, un pēkšņi uzreiz ir tiesa, ka kaut kāds Lemberga labā roka remesis, viņam pie privatizācijas 20 gadu atpakaļ tiesnese atņem to, kaut gan es esmu valsts bankā paņēmis kredītu, un tiesnes man pasauc pie sevis, pēc tiesas prāvas. Viņa saka, es redzu jums maz bērni, bet es neko nevaru darīt, man no augšas zvana. Kā var būt, ka tiesnesē no augšas zvana un saka atņemt vidulēm? Tagad iet 20 gadu tiesa, es esmu izmaksājis 100 000 kredītu, es iekšā telpās neesmu bijis. Tagad
pagājušajā gadā vēl Vilors Eichmanis iesniedz te senātā, bet kas tagad kompensēs Vidulējam? Beigās atzīst, ka jā, Vidulējs bija labticīgais pircējs, bet termiņš noticējis, viņam nenoveicās. Tā nav tiesa, tas ir tāds arī vienkārši ekspropriācijas orgāns, un tie tiesa izpildītāji, visi nacionālā partijas visu laiku balsoja, lai būtu latviešu valoda, bet viņi ir pārvērtušies arī par šādiem tiesu izpildītāju partiju, nevis nacionālo. Un mērķis tātad būtu šādai tiesas likumdošanas juridiskai palātai, kā ir citās valstīs vecajās, pasargāt Latviju no tādiem neatbilstīgiem Latvijā ārvalstu likumiem un visādiem konvencijas, tur Stambuls un pakti un līgumi un viss tas, ko mums tagad 6 gadus piedāvā mati ceļā stāvs, neviens ar veselu saprātu cilvēks nenobalsot, ka 100 dzimumi saimā. Un galvenais mēnesis pēc tam, ka viņi nobalsoja latviešu saimas, ka ir 100 dzimumi, Amerikā uzreiz un Krievijā un visā pasaulē pasaka, nav nekāda 100 dzimumu. Tā ir bijis afēra un mūsējie izgāzās. Tagad ir visiem viņiem, tik smalki izgāzās, ka, tālāk nav kur. Un, lai no šādiem ārprātiem pasargāt, ir jābūt ārkārtīgi gudriem juristiem un izglītotiem. Un tā kā pie mums arī galerijā sēdēja tur tās tautas partijas viens no biroja vadītājiem Augusts Kūrovs un tas Krastiņš, foršais mūzikas zinātnieks, kas bija sūtnis, un visādi tādi cilvēki ir jāizveido Latvijas tādu politiskās izglītības augstskolu. Un mēs tur sēdējam, domājam, telpas jau gandrīz bija, bet kā viņu izveidot, tā kā kultūras akadēmija izveidoja, var izveidot arī politisko akadēmiju, kurā nevarētu iekļūt saimā cilvēki vispār bez izglītības, ka es tur skatos tais sēdēs, tur lielākā daļa viņi pat, viņam prasa, kā viņu sauc, viņš arī meklē pasi, lai paskatītos, vai katru vārdu galā viņi lieto krievu lama vārdus, arī latvieši, jebeuši, kaut ko. Tas ir tāds izsmieklis. Un tāpēc tādas pilnvaras tiem likumdošanas tai juridiskai palātei būtu jābūt, ka viņi izskata visas konvencijas, paktus, ekspertīzi un bloķē visus tādus virsnacionālo finanšu struktūru, kas mums iedevuši kredīti, viņu aktus un tagad viņi piespiež, ka būs jāmaksā sodu naudu, ja neuzņems kvotas ar meliem migrantiem. Pa katru migrantu 20 000. Normāli tiesa uzreiz pateikt, nē, mēs tādu neapstiprinām, otrādāk dodiet mums par bērnu dzimšanu 20 000 katram, kas piedzemdē, nevis uzņemt kaut kādas kakātājas. Tas ir pilnīgi skaidrs, bet, šāda likumdošanas juridiskā palāta, tā tad ir otrais. Trešais būtu Nacionālā padome. Tas ir vienkārši tā kā, integrācijas politiskās nācijas konsolidācijai vai Latvijas suverenitātei, latviešu valodu kā suverenitātes garants. Jo tur ir divas puses šai nacionalitātes padomei, ka no vienas puses viņā būtu jātiek pārstāvētiem gan krieviem, Latvijas patriotiem ar krievu asinīm, gan ukraiņiem, baltkrieviem, lietuviešiem, ebrejiem, it sevišķi romi, kam vispār nav savu valstiskumu un viss pasaules romu prezidents Normunds Rudēvids dzīvo Latvijā, tas ir mūsu lepnums, un šai padomē viņi it kā katrs pārstāv savas nācijas tiesības. Jā, krievi uzreiz teiks, mēs gribam krievu valodu šeit kā otro vai kā pirmo. Bet tie krievi, kas ir patrioti, viņi saprot, kā ir izmainījusies pēdējos gados likumdošana. Krievijas valdība un prezidents paziņoja, ka viņi var ievest armiju jebkurā teritorijā, kurā dzīvo krievvalodīgie. Bez nekādiem apvienoto nāciju, bez nekādiem sankcijām, viņiem nekas neincē, tā kā viņi to pierādīja Donbasā. Un ne jau, lai tur ievestu un viņus apsargātu, bet lai visus iznīcinātu, tā kā Donbasā. Lai savējos aizstāvētu, viņi nobombardēja, ka neviena cilvēka nepaliek.
Un katrs normāls Latvijas krievs tātad saprot, ja viņš teiks, es esmu krievvalodīgais, ja to kā par-ruski. Tātad Puķins paņems un visus šeit nobombardēs, arī tos krievus, cik mums te ir 500-600 tūkstoši, visi būs kaput. Tātad normāls cilvēks saprot, ka ja viņš pasaka, mums te nav krievu, mums ir latviešu valoda, nu tad Puķinam nav nekas te ko teikt. Ne Puķinam, ne zviedriem, ne vāciešiem, ne ķīniešiem. Nevienam šeit tātad nav ko darīt, jo te ir cita baltu kultūra un viss. Otrs punkts, ko šāda Nacionālā padoma arī ar veto tiesībām dotu, tas ir, šī ir tāda lieta, riskanta, ka tur jābūt ļoti gudriem, ļoti tolerantiem cilvēkiem, kas ir ārkārtīgi izglītot un māk cieņu parādīt visām Latvijā dzīvojušām nācijām, lai izveidot politisku nāciju. Mēs neesam mononacionāla valsts. Bet tā kā tagad viss sastrīdēt savā starpā un kaut kādas vecas tantiņas izsūtīt un daudzīt pieminekļus, kaut gan Uzvaras parkā es vakar biju koncertā, tik skaisti māk izbūvēt mūsu tie dārznieki, dizaineri un arī Rīgas domai cepur nost, ka viņi tik skaisti ir ieguldījuši to naudiņu un tur tā kā smukāk tajā Mežparka estrādē, ka tur pa vidu starp skatuvi un to lielo hektāru laukumu, kur visi sēdēja, pa vidu vēl ir tāds dīķis un vienreizēji tur Krustdēls teica, ka franču aparatūras, skaņas un gaismas un kolosāli tie jaunieši dejo un dzied un viss tas ir neticam, cik mēs esam stipra tauta un nācija. Tātad Nacionālā padome būtu otrs, kam būtu jābūt. Tur ir, protams, arī katrā no šīm lietām ir ļoti daudz, bet ir jābūt tā kā orgānam un komunikāciju laukumam, kurā tiek diskutēts. Nevis tā kā Domburs visu laiku diskutē, vai tagad būs tas, vai cik tur naudas nozadis, tur kas tur Siliņi, vai tur Kariņš pirms tam, vai tas, un kaut kādas muļķības diskutē. Ir jādiskutē tas, kas ir sociālos tīklos, ka lamājās savā starpā Krieva, latviešiem, ar ebrejiem, ar romiem, bet ir jābūt tolerantiem cilvēkiem, kas to var izbalansēt un apvienot nāciju. Un grūtījums tas ir tas, ka, var, ja ņem Rosļikovs virsroku un visiem rāda mīksto, tad Krievi var uztaisīt to referendumu, pateikt, mēs pievienojamies Krievijai. Tas ir risks. Es saprotu vienotību, ka viņi aizliedz referendums, jo viņi baidās no tām Latvijas nacionālām, tās jau nav nekādas minoritātes. Tur tie Krievi ir gandrīz tikpat daudz, vai tagad arī 100 000 islamisti. Jauna 5. kolona iekšā, ar kuriem atkal nāksies rēķināties, tur nāks visādi širiāti likumi imami un teiks, ka viņiem tagad te ir galvenās tiesības. Ko tu padarīsi? Kariņš savu izdarīja un atvēra robežu un nodevēja. Bet mērķis ir skaidrs, ka mums vajag vienotu tādu politiski konsolidētu nāciju, un latviešu valoda ir kā vienīgais suverenitātes garants, un cita mums nav. Jo, ja mēs pateiksim, ka te ir krievu valoda, tad ienāks iekšā Krievija un kā savu teritoriju. Tātad realitātes 21. gadsimtā tādas, ka šāda sabiedrības integrācija un tādi drošības filtri, īpaši pret Krievijas federāciju, protams, ir vajadzīgi. Bet no otras puses, es te atkal gribu pieminēt, ka cilvēki to nezina. Viņi tagad domā, ka mums ir tie semīti un visi tie parābi, Sīrijas un Pakistāns, ka tie ir mums tie radi, ko Kariņš Levit un tagad visi tur Freiberg vīķi un tagad visi vienotība, progresīvie ievilka. Un viņi tur ar Daini Ivānu priekšgalā bļauj, ka vēl vajag tos migrantus un viņi gatavi bikse sadot migrantam un barot viņa krūti. Tas ir meli, jo gēnu līmenī baltiešiem, latviešiem un lietuviešiem mums ir vistuvākie radi pēc gēniem, pēc asins sastāvu, pēc valodu grupas, tieši Krievi, Ukraiņi, Baltkrievi. Mēs esam viena ģimene. Un
tas, ka tur Krievijā ir pie varas atkal tie semītu baņķieri, 130 visi no vienas nācijas un savā starpā miljardieri radi. Un arī pats Puķins ir īstenībā Šalomovs un Medvēģevs ir kaut kāds, kā viņi tur bija uzvārds, kaut kāds Mendelsons. Tā ir viena akal ļoti gudra nācija, kas māk sanaidot savā starpā kaimiņu tautas un grib arī šobrīd mūs ievilkt tajā iekšā, lai arī līdz pēdējiem Ukrainim, līdz pēdējiem Latvietim, un pēc tam šeit būs semītu valsts. Lai mēs to nepieļautu, šādu nacionalitātes padome, viņa arī būtu labs instruments, kas parādītu Krieviem, kā vajag arī nodibināt attiecības, atjaunot ar Ukraiņiem, ar Poļiem, ar Eiropu un saglābt mūsu dzīvības. Un tas būtu arī tā kā valsts orgāns, kuram būtu tiesības nevis tā kā tagad kaut kādi akal Soros fondisti brauc uz ārzemēm un tikai kurina karu, tāpēc, ka viņi var personīgi dabūt kaut kādu finansējumu priekš karu un akal raspiļīt to. Un gan migrācijas jautājums, gan ar Krieviju, gan iekšēji konsolidēt tautu, ka mēs esam tā kā hokejā. Tur spēlē Krievi, kaut kādi ebreji un latvieši, un visi ir Latvijas patrioti un ieliek kloķi šogad uzvarēja, ko tur amerikāņus. Un pēdējā ceturtā ir pārstāvniecības palāta. Un tas ir tāds, arī instruments, apmēram tas, ko es tagad daru. Tā ir intelektuāla un morāla, vienkārši konsultatīva savā ziņā, kas vienmēr arī izskata, un tā kā Kirsteins ir tieši tipisks cilvēks, kas tur saimā vienmēr runā un kaut kā apelē pie sirdsapziņas, vai tur Nacionālā padomā, varbūt tur Dombrava vai kas tur akal juridiskā ir tā Jūlija Stepaņenko, ļoti gudri juriste, un visas šīs padomes būtu reāli cilvēkam, jābūt profesionālai iemaņai, izglītībai, un šī pēdējā tā pārstāvniecības palāta. Tur varētu būt tā kā bija agrāk Rubenis, tas mācītājs, un kas tur otrs bija tas Vanaks, un tādi cilvēki, kas atkal no kristīgās morāles dotu visam savu vērtējumu. Un darbības princips ir sabiedriskā kārtā, nesaņemot algu. Es mūžā neesmu vispār nebijis nevienā iestādē saņēmis algu, nevienu grantu, nevienu kaut kādas Soros vai kaut kādas Rīgas domas fondus, rīkoja katru gadu par saviem līdzekļiem festivālus un izstādes. Tas ir mans dzīvesveids, un man gandrīz kaut kā pabaro dieviņš, ka es neko neēdēju ar kājām, man nevajag nekādu algu par kaut kādu darbu, ko es tagad, piemēram, daru. Es katru nedēļu izēju vai rakstu, man ir tajā vidulējs blogs par 400 tādu pētījumi, latviešu kaut kāda izdzīvošanas doktrīnas garā, un man nevajag algu, un tur ir jābūt cilvēkiem, kas tur kļāva arī, redz pa ielām, staigā arī kaut kādās vienkāršās kedās un kaut ko tur runā, akal no sava, no austrumu filozofijas viedokļa un no ģeniāla tur ārsta viedokļa. Šādiem cilvēkiem ir jādiskutē un jāsaka savs, tā kā tas bija 90. gados, kad tur Imants Ziedonis vai kas tur visādi tie, šitais te, kā viņi sauc, Stradiņš, akadēmiķis un Džemmas Kulma, visi izteica kaut kāds viedoklis. Un jābūt ir arī pilnvarām šādai pārstāvniecības palātai. Arī tur var būt kaut kādi, mums baigi kolosāli, tur tie visādi ārsti, Lauri Līcīši un Meģņi, un ir kolosāli tie kaut kādi tautsaimnieki, vai tur Normons Bergs un Pūli kolosāli tur uzņēmēji, kas māk uztaisīt pasaules līmeņu uzņēmumus. Tur ir jābūt no arotbiedrībām, no kaut kādām, organizācijām, es nezinu, Mākslinieku savienības vai no universitātes izbīda tur Auziņu vai Kašējevu, un šādam orgānam jābūt ceturtam. Un tas, ko es tagad noskaitīju, ka ir jābūt pilnīgi profesionālam tādai reģionu padomē, kur nekas nav jādara. Mums ir 43 reģioni un ir tie visi tie 43 cilvēki. Ir jābūt likumdošanas juridiskai palātai, kas ir neatkarīgi tie cilvēki, tie tiesneši, tie juristi. Viņi nevar būt akal, ka viņus visus grantus dod Soros
un viņi ievieš tikai tagad to jauno pasaules kārtību, fórumā aizbrauc un copy-paste ierakst visus tos 5 minūšu pilsētas un QR kodus. Tur ir jābūt arī. Es nezinu, kur ir tie labie juristi, bet ir mums Latvijā ļoti daudz. Un viņiem, lai, teiksim, būtu neatkarīgs finansējums, jāmācās no ASV. Tur ir ļoti forši, ka uz mūžu ievēlē vai tieši tautas vēlēšanas par prokuroru un par tiesnesi. Nevar būt tā, ka Kariņš arī nozīmēs tos, kas viņu tā kā tiesās vai viņu pieskatīs. Nē, tur ir jābūt katram tam cilvēkam tik neatkarīgam, ka viņš algu saņem nevis no ministra padomas kases, ko viņam var atriepties un izdalīt, bet ir jābūt, teiksim, no tā, ko mākslīgais intelekts ietaupīs, jāizveido kaut kāds fonds, neatkarīgs vai patiešo ar tautas ziedojumiem, tiem tiesnešiem, tā kā Zalmanam, ir jābūt kristāli skaidriem cilvēkiem, ko var arī, protams, atsaukt, bet ja viņš būs neatkarīgs un viņa tie tiesas lēmumi būs, viņa tas privileģētais alga un stāvoklis sabiedrībā būs zem riska, tā kā knabu vadītājs vai tiesības sargs gadu nodzerās cilvēks, tāpēc, ka viņš ir varbūt godīgs cilvēks, bet viņu šitā partiju piramīda viņam diktē, kas ir jānotiesā un kas ir jāapžēlo. Un tie cilvēki ir no sirdsapziņas mokām nodarās. Tas vien jau ir rādītājs. Un, ko es tur vēl varu piebilst par tiem tiesnešiem, ka ja viņi netiek galā, un ja sabiedrība, tā, teiksim, tā pārstāvniecības palāta saka, nē, mums tur tiesneši visi ir izaudzināti PSRS garā, pasniedzēji bija tie paši padomu tiesneši, kas tiesāja patriotus un neatkarības kustības vadītājus. Tad man ir piedāvājums cits, ka ir tagad Eiropas Savienībā. Mums ir ļoti līdzīgas valstis, Dānija, Somija, kurās visās ir iespējams rotēt, nevis ar tur ielikt Latvijā, ka medicīnā tagad būs abu mēris, kurš akal tā kā var špricītas iedot vai jebkur brīdi izziņot akal piespiedu vakcinācijas vai kaut kādas patogēnas. Nē, to nevajag rotēt. Ārstiem ir jābūt vietējiem, kas visus apkārtējos uztver kā savu ģimeni, nevis kā svešnieks, kurus vajag depopulēt. Rotēt var tiesneši. Tiesas sēdes šobrīd var noturēt attālināti. No Dānijas viens cilvēks te var notiesāt visus tos te korumpantus, un viņam nav jābaidās, ka viņam uzreiz pie mājām atkal kaut kādi rīkos atentātu, vai kaut ko viņam piesolīs kukuļus vai bērnus kaut kur tur šantažēs. Ir iespējams šāda rotācija. Un šāds mehānisms, tas ir, tā kā 4 bija tie piedāvājumi, ka mums tiek sadalīts saimnes pa profesionālām kategorijām, bet tā tiesa reforma, un lai būtu šāds tiesisks vairoks un mehānisms, ka, tā kā Ulmanis teica Ulmanlaikos, viena tiesa visiem. Un, lai viņi tas tiesnesis varētu nebaidoties izpildvarai un kaut kādam tur politiskai klanu sistēmai pateikt tur nē, vai ja tur Lato Lapsu tagad tiesā pa to, ka viņš uzrakstīja tur pa kaut ko Levitu grāmatu vai vēl pa kaut kādiem, to ir ļoti viegli tāpēc apturēt. Kaut kāds ārzemnieks, ja tiesās, viņš vispār nezinās, kas tas tāds pa Vidulei vai Lato Laps un ko viņi tur kaut ko runāja Facebookā neatļauto. Pa to vien nedrīkst tiesāt. Vai Rečeks ir jātiesā, Spriņģe un visi tie, cenzori, tos gan ir jātiesā. Un ja šeit ierotēt uz gadu Amerikas kāds tiesnesis, tā kā ASV, uzreiz tos tiešām tiesāt par tautas apziņas izkropļošanu. Un tāda starptautiska tiesneša rotācija, tad tie latviešu tiesneši atkal tiktu ārzemēs strādāt, un tur varētu parādīt savu profesionalitāti, jo šeit mēs esam tik maza valsts, ka katram tiesnesim ir kaut kādi radi, draugi, un tādas procesi pret žurnālistiem, kā Latvijā, tāda nevarētu notikt, un vienkārši
Vēl man ir piedāvājums tai tiesu reformai, ka ir jāievieš tās, aizmirst, kā viņas saucās, kad no 12 cilvēks no ielas savāc zvērināto tiesa, vai kā ir precīzi latviski, un tad tas ir arī pilnīgi droši, jo vienu tiesnesi, protams, var piekukuļot, vai Kariņš piezvan un kaut ko pasaka tādu, ka tas uzreiz arī man tiesnesi saka. Man piezvanīja, pateica, es redzu, ka jūs apzog, bet viņi man ieteica, viņi teica, nopērkiet ieroci, izņemiet ieroču atļauju, apdrošiniet gleznas un ieiet tajās telpās un neiet ārā. Un viņi teica, ja jūs 5 gadi ar ieroci aizsargāsties, tad es jūs atkal aizstāvēšu, ka jūs neizlika, Viņi saka, jā, Latvijā ir jācīnās. Viņi saka, jums mazi bērni, ja jūs tagad tos 1000 metrus Valdemāra ielā zaudēsiet, visu mūžu darbs vējā, viņi teica, esiet vīrietis vidulēji. Kas tā pa tiesnes un tiesa, kas tev saka, vienīgā iespēja ir ar ieroci aizstāvēties pret to. Un tātad tas, ko es piedāvāju, arī tāda zvērināto tiesa ir pilnīgi aprobēts līdzeklis. Nevar 12 cilvēki no ielas pateikt, ka, mēs esam tur pret Lato lapsu, viņam atņem, tāpēc, ka viņš izsmēja tur Levitu. Nekad tas nenotiks. Vai ka atņemt latviešiem mazo biznesu un atdot transnacionālai kaut kādai Svetbankai. Nekad tie 12 zvērinātie nepieņems. Tāpēc tā baidās Latvijas tā kliķe no šāda normālas tiesas prakses. Un ja tas budžets būs no kaut kāda atsevišķa fonda un algas nebūs tieši no atkal ministru padomas prezidenta kaut kādu, kurš ir šitais, kā viņš saucās, tur dubult pilsonis, atbrauc, kurš knapi runāja latviešu valodu un ko tādu smējās visu laiku un ievieš hitleriskas normas. Un tagad, kas tur Rinkēvičs un tā Siliņi, tie jau ir tikai mazdēli, un tie ir dēli un meitas, un tagad mazdēli būs tie progresīvie. Un tā viņi grib tā pārņemt to. Un pēdējais, ko es šodien vēl gribēju pateikt, tas ir arī tas, ka, lai uzraudzītu finanses un, teiksim, cīnītos pret tiem transnacionālām korporācijām, BlackRock, tur tā Fidelity, Vanguard un State Street, pieder visiem tiem Rothschildiem, Rockefelleriem un Gatesiem, Epsteinam un Sorosam, un viņi kontrolē 80%, kaut kādi 5-6 vīrieši kontrolē 80% no pasaules aktīviem. Tas ir tā, ka visiem 8 miljardi cilvēkiem kopā ir valstīm pieder 20% aktīvu un 80% pieder 5 onkuļiem. Kāda viņu morālā stāja, to mums Epsteina tie faili parādīja. Un Vindzori kaut kādi. Un neviens viņus netiesā, jo tiesneši atkal ir tie paši. Bet tas, ko es piedāvāju, reāli to Montesquieu varas dalīšanas, tas ir, man likās, ka to katrs saprot. Bet es to šodien izklāstīju, vienkārši jau es redzu, ka tie deputāti un kaut kādi pat tiesneši, viņi neko no šitā visu nesaprot. Viņiem liekas, ka, tā kā kaimiņš prasīja, kam pieder valsts? Un viņi saka, mums pieder valsts, mēs uzvarējām vēlēšanās, tagad mēs sadalīsim, mūsu bērni būs bagāti un tagad progresīvie uzreiz, mēs uzvarējām, tagad viss būs mūsu, mēs Bergam atspiedīsim to firmu, Vidlēm atņemsim muzeju un atdosim savējām Spundem, Čiekurkalna, to 3000 metri, visu tur pa miljoniem un atdosim tam to un to, mums pieder valsts. Un tā kā tur kāds saka, paga vecīt, tu vienkārši esi ielikts tur amatā par algu, viņš saka, kādas muļķības, es uzvarēju vēlēšanās, es cīnījos, es meloju pirms vēlēšanām, es mocījos, tagad man ir balva, valsts pieder man, budžets, visi. Tā tas ir, un lai būtu tāds uzraudzības vairoks pret visiem tiem, tad valdība ir kaut kādā veidā jāierobežo, ka, piemēram, viņi tur nevar
vairāk kā 1% no IKP, cik mums tur bija 40 miljardi vai kas, un arī visa Latvijas uzņēmuma un īpašuma kapitalizācija arī ar tur tiem miljardiem, un arī valsts kredīts arī 22 miljardi. Bet tā kā Kariņš aizlaiž Saimu brīvdienās uz pāris gadu, un tie priecīgi sēž mājās baltās zeķītēs un kaut ko attālināt tur ņemās, un pa to laiku 10 miljardi kaut kur pazūd nezināmā virzienā. Ja viņi aizņemās, tad maksimums varbūt to tagad Ašrādenam, kam viņš var tur 1% no IKP kaut kādas tur miljonus aizņemties, bet ne jau tā, ka desmitos vai katru gadu vairākus miljardus. Un vienkārši tā Rīkle žņaudzās ciet domas, jo tas ir tik vienkārši, kā to var sakārtot. Un veselo saprātu vienkārši iedarbinot, bet ir jādomā. Mēs nedrīkstam domāt par to, ko TV panorāmā vai ko mums tur kaut kādas indokrinē ar tārpēšanu vai ar kaut kādiem 100 dzimumiem. Ir jādomā par šīm lietām, kā pašpārvaldīties, kā sadalīt budžetu, kur mēs gribam virzīties, kaut vai naudu, jo ir 9 miljardi latviešu ieguldījums kaut kādās ārzemju bankās, kur gandrīz procenti nekāda nenāk. Tos 9 miljardus var ieguldīt tā kā VF atjaunot vai ieguldīt tajā šitā Berga uzņēmumā kaut kādas rūteris ražot līmenī un pelnīt milzīgas naudas, dividendes Latviju, varbūt kā uzņēmums. Tajā ziņā tur visi tie uzņēmēji forši, un tas Latvija pirmā vietā noteikti būtu labāks, lai arī kas tur kaut kādiem tagad dabūt investīcijas no akal, no tiem kaut kādiem triljonāriem no tuviem austrumiem, atkal ir bīstami, ja viņi visi Andrejsalu nopirks pa kaut kādu triljonu, kāds tur arābi šeiks, nu tad viņš tur atkal ievedīs vēl vairāk tos savējos un kaut ko te šiverēs. Viņš taču neieguldīs naudu un tā kā, es gribu Latvijai palīdzēt. Taču ņemiet naudu un paši tur dzīvojiet. Nekā nebija. Kam tas pieder uz papīra, tas ir vienīgais, kas interesē visus tos baņķierus. Un lai būtu šāda, kaut kā tas ar to budžetu vai tas, ko es tagad piebilstu, kā saimniekot, tur ir vajadzīgs Latvijas nacionālais mākslīgais intelekts. Un mums nevar būt Palantirs vai visādi sveši tie ChatGPT, kuriem ir saimnieks, kas uztur un kas to uztrenē mākslīgo intelektu, domā tā kā vajag Izrēlai vai tā kā vajag Ķīnai. Mums ir vajadzīgs latvietis, mākslīgais intelekts vai pārmaiņas pēc tā varbūt sieviete, ko es piedāvāju Laimdota. Un mākslīgo intelektu var integrēt tā, ka viņš tur pats nekādu gribu nepielieto, bet viņš izgaismo. Viņš tā kā lampa gaismotājs. Viņš uzlaiž gaismas staru un parāda, tā kā salīdzina LV, ka ja viens tur tagad domē, saka, viņam tur vajag vēlēšanai sistēmai, kas tur 13 miljoni, tad tas tiek izlikts konkurss, nevis tā, ka atkal konkursā var piedalīties tikai Rīgas domas vai valdības radinieki vai kaut kā priekš viena, tā kā, kultūrā. Mēs taisam 14 reizi Art Rīga mākslas festivālu, tikai par pašu mākslinieku naudu. Īrējam 20 000, mums jāsmaksā par Latvijas telpām, par stendiem, lai mums ļauj uztaisīt šeit izstādi. Bet ārpus konkursa viena kaut kāda sieviete, tur čulkstēna vai drāķi, vai vienalga, kā viņa sauc, kas tur māsa strādā Rīgas domē, viņai ārpus konkursa izveido pirms konkursa nedēļu kaut kādu firmu, un viņai iedod 200 000 3 dienu izstādē. Ja tas būtu tā kā caurspīdīgs salīdzina LV, ka lūdzu, viss, kas grib taisīt mākslas festivāls, Spunde, viņš arī saka, ka viņš tagad, lai viņam atdod pa brīvu, bez nodokļiem 3000 metri, to ūdens torni cer laika kolosālu ēku. Un viņš sāks mācīties, kā taisīt kultūras pasākums. Sirms kungs, es visu mūžu taisu katru mēnesi pasākums, un es mācījies speciāli kā mākslinieks, kā kurators, un vēl es
nezinu, kā taisīt, bet viens no malas atnāk, viņš saka, nē, dodiet man, es tagad iešu, Sirmas kungs, kaut ko mācīšos, sākšu rīkot, tikai iedodiet man handikapu pa brīvu telpas, un lai es nodokļus nemaksāju. Visu, ko es nopelnīšu, 90% paliek man. Un Rīgas doma saka, nu jādod cilvēkam iespēju sev parādīt, bezdarbniekam, lai viņš pārmācās, nu un tā. Un tagad arī vēlēšana sistēma iedod nevis, teiksim, man junioram, kas pabeidz kvantu fiziku tur pie Altmaņa kaut kādos Einsteina institūtos, un Latvijā pilns tiem, kas pie Kašējo pabeiguši ģeniāli jauni čaļi. Tiem nē, bet iedos kaut kādam pensionāram, kurš 2 mēnešu kurs izgājis, un tagad viņam Rīgas doma lielījās, ka pietiek tiem ierēģiem 2 mēnešu kurs, un viņš būs IT speciālists. Un tāpēc mums tā viss ir. Un šādu finanšu auditu tās laimdot mākslīgais intelekts, viņš momentā parāda tās interešu konfliktu, kas kuram radinieks. Viņš parāda cenas nepareizes, un viņš parāda blockchain sistēmā, kur palika katrs santīms. Lai blockchainā ievada Kariņš, kur 900 miljonu kazino, un kur pārējie tur 10 miljoni. Lai parāda. Es zinu, gultas aizgāja Pauļutam. Es tikai zinu, ka no kaut kurienes viņam uzbūvējās Ogrē villa, tā kā mums Pinakateikas muzejs. Un kur palika 600 000 pa vienu gultu, nevienam neinteresē Latvijā. Un šādu finanšu auditu mākslīgais intelekts, tas ir tā kā sekundes simtdaļā viņš to atmasko. Tur vajag tikai politisko gribu. Un tad neviens vairs neies tās partiju, tās bandas saimā, ja nebūs tas budžets, ko raspilīt. Es šitā te, varu runāt, bet es to izrunāju tā priekš sevis, un varbūt kāds kaut kur nošēros kādam vēl no tiem, kas tagad iet uz vēlēšanām, cilvēki varbūt, diez vai es tur kādā partijā kāds man kaut ko piedāvās, ka es tur varētu noderēt tādu cilvēku kā es, kas kaut ko tā runā, to, ko domā vai to, ko jūt. Tādu tur nav vajadzīgi, bet es te arī tādu testu visām partijām nopublicēju, un Jaunlatvieši viņi pārpublicēja. Vienīgā partija, ka es nopublicēju, ka jāatbild jā vai nē. Vai jūs esat par to, ka tur Gibrēcijus drīkst vienpersoniski paziņot, kad būs šeit lockdowns, kad nē. Jeb to ir jā Latvijas kaut kādiem ārstu padomēji un pašiem jālem. Un atbildiet katru partiju jā vai nē. Nevis tā, ka, tā jau redzēs. Nē, šos jautājumus, ko es uzstādu, viņos es varu tādus testus visiem nopublicēt. Vienīgie, kas atsaucās, tie ir jaunlatvieši. Tā kā es mīlu tos čaļus, un ja es kaut kur tiem varu noderēt, vai nacionālai partijai, vai kur es labprāt strādāju, un es tagad ielikšu pielikumā to pašu, to linku. Un paldies, kas klausījās. Līgo Jāņa svētki. Šodienai pietiks. Iegriežam pasauli ap. Uz ūsiņu.